Dāvida dziesma. Ej tiesā, kungs, ar tiem, kas ar mani tiesājas. Karo ar tiem, kas ar mani karo. Satver vairogu un bruņas un celies palīdzēt man. Pacel šķēpu un sargā mani pret tiem, kas mani vajā. Saki manai dvēselē, es esmu tavs palīgs. Lai paliek kaunā un apsmieklāt, kas tīko pēc manas dzīvības. Lai atkāpjas un nosargs tie, kas nodomājuši mani jaunu. Lai viņi ir kā pelavas vējā, kad tā kunga eņģelis viņus izklīdina. Viņa ceļš, lai ir stumšs un slidens, kad tā kunga eņģelis viņus vajā. Jo bez vainas viņa slepeni izliek pret mani tīkli. Bez pamata viņa roka bedri manai dvēselē. Lai neparedzēti posts nāk pāri ikvienu no viņiem, un lai viņa tīklis, ko viņš slepeni izlicis, sagūsta viņu pašu, un lai viņš iekrīt pats savā bedrē, tad mana sirds priecāsies par to kungu un līksmos par viņa palīdzību. Visi mani locekļi sacīs, kungs, kas ir tāds kā tu? Tu izglābi grūdienu no varenā un nabagu no tā, kas viņu aplaupa. Viltus liecinieki ceļas, viņi izprašņā mani par lietām, ko es nezinu. Viņi man atmaksā labu ar ļaunu, mana dvēseli viņi pamet vienu. Lai gan, kad viņi bija neveseli, es apvilku sēru drēbes un mērdēju sevi ar gavēšanu. Es no sirds aizlūdzu par viņiem, kā par draugiem un brāļiem. Es staigāju kā tāds, kas aprauc savu māti, satriekts noliektu galvu un tērpies sēru drēbēs. Bet nu, kad es pakritu, viņi priecājas un pulcējas kopā. Un pulcējas pret mani arī ļaudis, kurus es nepazīstu. Un nemitas mani nievāt. Ar viltīgiem smējējiem un kumosu lišķiem viņi griež pret mani zobus. Kungs, cik ilgi tu tā noskatīsies, izglāb manu dvēseli no rējējiem un manu dzīvību no jauniem laulām. Tad es tev pateikšos lielā draudzē, ļaužu pulkā es tevi slavēšu, lai viltīgie ienaidnieki vairs nepriecājas par mani, vairs nemirkšķina ar acīm mani bez jebkāda pamata nīzdami. Jo ne jau mieru viņi vēl klusījiem šinī zemē, viņu vārdi ir viltus pilni. Kad viņi pret mani atkleš muti, viņi saka, tiešām, tam mēs esam acu liecinieki. Kungs, tu redzi, neciet klusu, kungs nenovērsies no manis. Mosties un celies gādādams man taisnību. Kungs, mans dievs, ved manu lietu. Turi tiesu pār mani pēc tavas taisnības. Neļauj viņiem viņu sirdīs sacīt, labi, tas mums pa prātam. Mēs esam viņu aprijuši. Kaut kaunā kristu nosargtu visi, kas priecājas par manu nelaimi, lai kauns un negods apklāja tos, kas lielās pret mani, bet lai gavilē un priecājas, kam patīk mana taisnība, un saka vienmēr, liels ir tas kungs, kam prieks par savu kalpa labklājību. Tādēļ mana mēle, lai pauž tavu taisnību un tavu slavu vienmēr.